Ir vairāk lietas, kas pierāda cilvēku pārticību. Villa Malibu, rēķins Šveices bankā, jahta, zelta Rolex, zeltainais retrīvers ar cilsrakstiem. Ko es vēl aizmirstu? Pareizi, automašīna. Un prestižāka automašīna par Rolls-Royce laikam neatrast. Un te tas arī ir. Rolls-Royce Ghost Black Badge. Rolls-Royce ir viena no dārgākajām, ekskluzīvākajām automašīnām, kāda vispār ir atrodama. Un, protams, ka šāda ekskluzīva automašīna sadara kopā ar citām tikpat ekskluzīvām lietām. Tādēļ mēs arī atbraucām šeieni uz Jaunmūku pilu. Piestāvot viens otru, vai ne? Bieži vien cilvēki prasa, kas tad tajā Rolls-Royce ir tik īpašs, ka par to maksā tik ārkārtīgi nav. Un šodien mums ir lieliski iespēja pašiem savām acīm apskatīties, izpētīt un aptaustīt, kur tad tas viss slēpjas, šis dārdzības noslēpums. Iesim un paskatīsimies. Kas tad slēpjas zem Rolls-Royce motoru pārslēgta? Te mums ir tāds dzinējs, kādu drīz varēs rādīt par naudu. Laikmetā, kad dominē 1 litra, 1,3 litru maksimums motoriņu, šim te ir 6,75 litri V12. Zvērīga arī jauda, apmēram 600 zirgspēka. Ghost Black Badge versija atšķiras no parastā Ghost ar to, ka ir tāda drusku dinamiskāka, sportiskāka, tendēta vairāk uz tādu gados jaunāku auditoriju. Un kā liecina nosaukums, te pamatā viss ir melns. Melna krāsa, kaut gan. Ja mēs ieskatāmies, patiesībā tā nav tīri melna, tur ir tāds kaut kāds arī citas krāsas pieaugumiņš, un tas ļoti interesants tonis. Melns ir arī tas, kas tur priekšā stāv, pirīta ekstazija figūri, kas parasti citām ir sudrabota. Un tad ir arī īpašais akcents, zila pieva līnija, kas, kā daudz kas šai automašīnai, ar ir tīrs roku darbs. Pavisam Rolls-Royce piedāvā, tagad ieklausieties uzmanīgi, 44 tūkstošus dažādu nokrāsu automašīnai. Es patiesībā pat nespēju iedomāties, kā var būt tik daudz nokrāsu. Jūs varbūt varat, ja jums ir ļoti dzīva fantāzija. 44 tūkstoši. Protams, Rolls-Royce vers drusku citādāk nekā parastām mašīnām. Priekšējā viss kārtībā. Tās atverās, saprotam, krēsti, elegānda attaisā veidā viss kārtībā. Toties aizmugurējās, rokturs ir nevis šeit un tā, bet tepat braku priekšējo durvi rokturim. Un tā te, lūk, sanāk mums tāda te durva atvēršana. Rolls-Royce ir ievērojams arī ar to, ka šajās automašīnās ir daudz visādu tādu dārgu ekstru, kādu nav citām. Piemēram, viena no manām mīļākajām ir šī te durvis. Durvis slēpjās kas? Lietus sargs. Šodien gan tas vairāk tā kā saules sargs, bet ļoti noderīgi. Patiešībā, ja jūs gribēsiet atsevišķi šādi lietas sargu nopirkt, tad rēķinieties, ka tieši šāds te īstais Rolls-Royce lietas sargs maksās apmēram tikpat, cik tehniskā apkopa Mercedesam. Kāpjam iekšā tikai rēķinieties, ka arī iekāpšana ir interesanta procedūra. Tik tālu viss ir vienkārši un saprotams. Iekšā iesēžamies, durvis aizveram, neaizveram, rokas par īsām. Ko darīt? Īpaši durvēju svešanai, te ir atsevišķa podziņa. Nospiežam un viss notiek. Taču, godīgi sakot, katru reizi atcerēties, ka te ir podziņa jāspēž, nevis jāver durvis ar roku, ir diezgan apgrūtinoši. Un ir vēl viena lieta, ka podziņa visu laiku jātur nospiest, jo citādāk durvis paliek pusratā. Tas ar tā baigi ērti, godīgi sakot, nav. Rolls-Royce salona apdare arī ir pilna ar dažādām tādām interesantām viltībām, ko varbūt pat sākumā nepamanīt. Piemēram, var ievērot, cik skaisti šeit ir šī te sadaļa ar bezgalības zīmi un daudzām zvaigznītēm. Tas materiāls patiesībā ir koks. Un tās zvaigznītes arī ir ar roku visas tur ieķibinātas. Kopskaitā, kā runā, vairāk nekā 900. Piedodiet, nepārskaitīju, nezinu, vai taisnība, bet jebkurā gadījumā izskatās mīļi un jauki. Blakus vecais, labais, analogais pulkstenis. Tā ir jebkuras luksus mašīnas lielākā vērtība. Tikai tad, ja tur ir šāds pulkstenis, tad mašīna, manuprāt, var saukties par luksus ekskluzīvu vāģi. Te jau mēs nonākam mūsdienu pasaulē, kur ir ekrāns. Taču, ja salīdzina daudzām citām mūsdienu mašīnām, tad salīdzinoši neliels. Tad nav milzīga tāfela pa visu priekšējo paneli. Un ne pārāk krāsains, viss tā ļoti atturīgi noformēts. Te mēs tātad tiekam pie navigācijas. Viss vadība notiek vai no ar touchscreen vai skārienjūtīgo ekrānu vai ar šo te joystiku. Te var audio sistēmu regulēt, telefonam pieslēgties, e-mailām, automašīnas regulējumiem. Viss.
tā smukšķina atšķirība. Lielās smukās restes, tās, ievērojiet, nav kaut kāda plasmas, tas ir īsts metāls. Plasmas patiesībā te vispār labu brīdi jāmeklē. Te ir plasmas, un tas laikam arī visur citur ir āda. Un tā kā šī ir mašīna, kas tā kā cenšas iet līdz laika garā, nu tad tradicionālās koka apdares vietā te var dabūt arī šādu te karbonu, nu, kas arī gan stilīgi izskatās. Tā tad metāla klimata kontroles vadība visa, ventilācijas lūkas, zemāk te mums atkal ir klimata kontrole. Šeit ir tātad durvi atvēršana, aizvēršana, joysticks mediju sistēmas vadībai, vieta divām pudelītēm glāzītēm, podziņas, ar kurām var regulēt automašīnas slīrēs, kas patiesībā ir mums ļoti noderēja Muižas parkā, lai piebrauktu dīķim no otras puses. Tādi paaugstinājumi šādi tādi bija un bedrītes. Pārējam pie stūris. Ērta, smuka, ļoti klasiska, kvalitatīva āda, vēl kvalitatīva āda un drusīt plasmas. Daļa vadības sistēma, piemēram, telefona ieslēgšana, izslēgšana ir nevis te stūris spieķi, bet drusku tuvāk te pa vidī. Nu, arī interesants risinājums. Instrumentu panelis izskatās kā analogs, bet īstenībā tā kā vairāk digitāls ir. Bet no to patiesībā tu tur labi ieskatoties, tikai var saprast, ka tie rādītāji tomēr no nav tā kā īsti fiziski, bet gan smuki uzzīmē. Atpakaļ skatu kameru, protams, jā, kur gan bez tās. Šāda gabarīta mašīna bez tās būtu ļoti slikti, jo, ja tu esi pieredzis braukt ar kaut ko uz pusi mazāk, tad kaut kur iebumsīties būtu vairāk nekā viena, jo mašīna ir tiešām liela un iespaidīga. Audio sistēmas skaļrunīši arī skaisti eleganti. Sēdekļi ir abrīnojami ērti. Rādos, man liekas, ka Eiropa apceļot ir vienkārši elementāri. Īpašā Eksta, protams, kas gan tā par luksus automašīnu, kurai nav masāžas sēdekļu. Tā vieta, kur sēdē Rolls-Royce, patiesībā ir šī te aizmugurē, jo priekšā jau sēž algots šoferis, kurš tad saimnieks pats ar Rolls-Royce tā brauc. Arī te, protams, viss ir tāpat kā vadītāja vietā, durtiņām atkal tur klāt netiec, un tev ir podziņa, tā šoreiz ir šeit. Nospied un gaidi, kad aizvērsies. Tas ir diezgan liels trūkums, jo, ja tu esi piestājis kaut kur ielas malā, un tev vajag tā pafikso ielikt mašīnā, pafikso, te nekas nesanāk. Kājām te ir vieta, cik nevajag, čemodānu te vēl varētu nolikt. Sēdeklis ir jēziņa, nu tā kā klubkrēsls. Nu, ērtāk mašīna tiešām pat grūti iedomāties, tā šādi var apceļot visu pasauli. Paskatāmies uz augšu, kur visām citām mašīnām atkal ir melni griezti un nekā vairāk. Šeit arī ir melni griezti, taču tos rotā zvaigznīgi. Ir iespējams pasūtīt arī tiešām reālu zvaigznāju, nu, piemēram, ja tu esi lauvas zvaigznājā vai vēža zvaigznājā, tad labais Rolls-Royce tev arī izkārtos vēža zvaigznāju, lai tu tajā vari skatīties cauriem vakariem un dienām. Parastā mašīnā priekšā nav nekā. Te mums ir divas pogas, no tā tad nospiežam kreiso podziņu, dabūjam galdiņu, nu forši, nu varkam. Nezinu, pasiantus likt, datoru uzlikt, nu ko vēl ir. Nospiežam otru podziņu. Izbiedās arī ekrāns, varam kino skatīties vai mūziku klausīties. Klimata kontrola, protams, mums te ir pašiem sava, un tā te vēl ir īpašā ekstra. Un par šito noteikti Rolls-Royce tam jāpiemaksā. Diska atveres, var likt CD vai DVD. Nu, tas jau ir retro, par ko noteikti, ka ir īpaši jāpiemaksā. Protams, arī te par šitām podziņām var regulēt gan sēdekļā visus virzienus un tā tālāk. Un, protams, arī ieslēgt masāžu. Te ir arī vadības sistēma ekrāniem. Negrib ar pirkstu bakstīties, var arī ar joysticku. Voilà! To daru tā. Nu, glāzīti, nu. Kā labākajos britu namos. Eleganti. Ielējām viskiju, ja mums tāds būtu. Un ballīti var sākties. Te ir vēl viens nodalījums, arī ļoti smuks, kas gan tur ir. Tas ir domāts. Kur glabāt šampanīti, jo tas ir ledus. Nu, ko vēl automašīnā vairāk vēlēties? Masāža ir, bāriņš ir. Man patīk. Reizēm cilvēki prasa, vai tiešām Rolls-Royce brauc tā kā kuģis, līgani, pel, komforts, līst, aumaļām pa visām malām.
Jā, tā īstenībā tiešām ir, jo braukšana ir ārkārtīgi komfortabla. Tu ieslīdi sēdekļa apkampienos un gandrīz kā dīvānā. Viss mīksti, līgani, pātrinājums arī tāds. It kā ātrs, bet tajā pat laikā pēc nomierinošs, nesteidzīgs. Vēl viena lieta, nu, kas tiešām ir abrīnojama šajā automašīnā, tā ir skaņas izolācija. Kā atceramies, priekšā mums tur ir 12 cilindru dzinējs, kurām vajadzētu radīt diezgan pieklājīgu troksni. Iekšā šeit nedzin praktiski neko. Tas, ka automašīna ir līgana, mīlīga, maiga un ērta, nebūt nenozīmē, ka tā nav dinamiska un ātra. Ir gan un kā. Ja mēs paskatāmies, kas rakstīts dokumentos, prāti, šis auto ieskrienās no 0 līdz 4 stundā, 4,7 sekundes. 4,7. Labi, skaitām kopā. Liek kameru rovā. 1, 2, 3, 4, 5, jā, 100. Viss ātri man tā skaitīšana beidzot. Un tas pārtrinājums tiešām nav tāds uzbāzīgs, kā tevi iespiežu sēdeklī, bet viss notiek. Divreiz pamiekšķina acis uz 100 km nodāju. Abrīnoju. Priekš auto, kas ser 2,5 tonnas, tā plus mīnus aptuveni rēķinot, nav slikts radītājs. Jau nojaušu, ko jūs gribat pajautāt. Cik tad viss šis skaistums maksā? Nu, vispār Rolls-Royce aprindās, tas skaitās tāds mazliet nepieklājīgs jautājums. Es vajag tā kā apjautājies, un cik tad tev naudas bankas kontās tā? Vai arī interesēties, cik tad šī mašīna degvielas patērē? Jo tie džeki, no kuriem šādi brauc, tie jau degvielu rēķina miljonos barelu pārsvarā, nevis tajā, ko bākā. Taču, ja tomēr atgriežamies pie cipariem, tad tā publiski īpaši tie netiek afišēti. Taču tiek lēsts, ka no 400 tūkstošiem uz augšu. Nu, ar cikot, lai tā smuki nokomplektētu Rolls-Royce Ghost Black Badge. Rēķinieties ar pusmiljonu apmēram, plus mīnus. Jo augšējo griestu, cenas ziņā, vai mašīnai praktiski nav, jo ražotājs ir gatavs izpildīt visus jūs trakākās vēlmes. Piemēram, ir bijis gadījums, kad kāds pasūtītājs ir vēlējies īpaši speciālu krāsu, ka tā, ko piedāvā Rolls-Royce, viņam īsti bija patikusi, viņš bija teicis, varbūt sabērst dimantus, piejaukt krāsai un uztaisīt šādu krāsojumu. Nu, tad Rolls-Royce inženieri bija 3 mēnešus eksperimentējuši, berzējuši dimantus, jaukuši krāsā, krāsojuši un tā. Rezultātā krāsa tiešām tapa, un mašīna tika nokrāsota tā, kā klients vēlas. Cik tas izmaksāja? To vēsture pusē. Droši vien labi ir būt bagātam.